Labdien, lauksaimnieki, labdien, biedrības zemnieku saimas biedri. Turpinām mūsu uzsākto maratonu, varētu teikt, ar visiem sarakstu līderiem Eiropas parlamenta vēlēšanās. Un šodien mums ciemos ir atnācis Nils Ušakovs. Labdien, Ušakovs. Labdien, paldies par iespējumu. Varbūt, kā tādu iesildošo jautājumu, ko mēs dažiem uzdevām, jūsu saistība ar lauksaimniecību, jo Pozņaka kungs mums stāstīja, kā viņš ir kolhoza laikā ticis vēl pagadīt govis, Pinto kundze stāstīja par savu hobiju saimniecību, vai Nilam Ušakovam ir jebkāda saistība ar laukiem, lauksaimniecību, vai Nils Ušakovs ir tāds rūdīts rīdzinieks? Pilsētnieks no vienas puses, no otras puses zemnieki arī ļoti labi zina, ka esmu pilsētnieks, tas nav nevienam noslēpums un, nu, droši vien arī kautrēties no tā nevajadzētu, bet strādāt pašvaldībā mums bija sadarbība visvisādās jomas, sakot no tā, ka 10. Gada tas bija tiešām milzīgs atbalsts no zemniekiem, kad viņi atbrauca ar tam lielam krava mašīnu, lai palīdzētu mums to sniegu izvest. Tas bija tāds eksperiments, kas mums palīdzēja un beidzot ar to lielu pasākumu, kur es pats vēl tur sēdēju pie stūres un tas bija tas milzīgs tas velosipēds ar orķestri lauki ienāk pilsētā, ko mēs organizējam un es tur vēl vadāju. Oi, Strājumas kundze bija premjerministra, man liekas, Berziņa kungs bija toreiz prezidents, un visu to vajadzēja vest augšā kalna pa to promenādu. Līdz ar to, jā, visas iespējamas situācijas, kad bija, mēs varējām palīdzēt atrast sadarbību, jā, to es darīju. Tātad ar laukiem saistība maza, bet lauksaimniecība, nu varētu teikt, ka... Nevarētu teikt, ka nav sveša, bet nu, katra izmantotā iespēja ar lauksaimniekiem tikties tad ir. Nē, nu kā, no vienas puses katrs cilvēks, viņš specializējas kaut kādā jomā, kas viņam ir tuvāk, un arī runāt par Eiropas parlamentu, mēs to redzēsim. Bet no otras puses ir absolūti skaidrs, ka ir jomas, ka neatkarība no politiskas piedarības vai kāds ir sastāvs tāvēm vēlētājiem vai kur tu pats esi piedzimis, nu, ir jāatbalst. Un lauksaimniecība tas ir viens no tiem sektoriem, kur ir visiem par to jādomā un jārūpējas. Par Eiropas parlamentu mēs nelūlojam lielas cerības, ka visi mūsu biedri, ņemot vairāk tie lauksaimnieki, un tagad ir aktīvā sezona, noskatīsies visas LTV debatas, izlasīs visu programmas. Varbūt varat īsi vienā divās minūtēs pasāstīt ārpus lauksaimniecības, kas ir saskaņas un jūsu personīgās prioritātes nākošajā mandātā? Es, ka deputāts šos 5 gadus nostrādāju, un kur es arī veidoju savu profesionālu karjeru budžeta komitejā, un tas ir pilnīgi atbilstoši manai izglītībai, jo es pēc izglītības esmu ekonomists un tieši specializējos Eiropas integrācijā. Nākamajā sasaukuma, ja man būs atbalsts un mūsu pārtības atbalsts no vēlētājiem, es turpināšu strādāt tieši budžeta komitē. Un budžeta komitē viņa ir netieša, bet ļoti svarīga veida, protams, saistīta ar visiem jautājumiem, kas ir svarīgi arī zemniekiem. Jo no vienas puses nevaru specializēties jautājums, kas saistīta ar lauksaimniecību, jo šis nav mans profils. Es varu un to, ko es daru, specializēties jautājums, kas saistīts ar budžetu, kas saistīts ar Eiropas Savienību budžetu, un kurā arī tīrākā veidā mēs redzam to, cik daudz naudas tiek katrai dalībvalstī un katrai programmai. Un šeit arī runāt par prioritātiem, runāt par to auditoriju, pie kuras es tagad vēršos, es... Bieži vien nevarēšu atbildēt jums uz jautājumu, ja man uzdosiet, kas man ir viedoklis, bet es gribētu no jums citādāku attieksmi. Es gribētu, lai jūs man pateiktu, kādam man būtu jābūt viedoklim šajā konkrētā vai citā jautājuma, jo mums ir bijusi diezgan tāda veiksmīga sadarbība, ja jūs redzat. Tas, kas ir bijis iepriekšējā sasaukumā, ir lietas, kur jāpievērš uzmanība. Vai mēs paši redzam, kaut kas notiek, kur pēc atslēgu vārdiem varētu saprast, ka tas ir būtiski šeit mājas, tad viņš jums ir jādot uzdevums. Mūsu saskaņas, mana personīga pozīcija bija, ja no jums, no zemniekiem, nāk uzstādījumi, šeit ir jāpalīdz, šeit ir jādara tā, mēs to ņemam vērā. Aizejot, jā, tad pie saskaņas un jūs arī personīgās, nevarētu teikt attieksmes, bet skatījumu uz laukiem, zaļo kursu un visu pārējo. Saprotu, ka jūs vēlaties arī no zemniekiem atgriezinisko saiti, ko mēs esam devuši iepriekšējā sasaukumā, bet viens tāds plašāks jautājums, ne tieši, bet pasarpinās saistīts ar lauksaimniecību, ir Eiropas zaļais kurs un skatoties saskaņas programmu CVK, īsti nevaram noprast, kāda ir tā saskaņas attieksme, jo sociāldemokrāti, kas ir politiskā grupa, kur jūs strādājat, lielākoties ir atbalstoši Eiropas zaļajiem kursam, bet skatāmies citas sarakstus, kas startē Latvijā uz Eiropa parlamenta vēlēšanām, nu tad tur vienmēr ir tas nošķīrums, vai nu jā, atbalstam, vai iepauzējam, vai ne, vispār zaļo kursu atcelt. Atbalstam, bet citādāk. Tas ir kā? Mūsu programma, runāt par zaļo kursu, ir ļoti skaidra valda pateikts, ka mēs atbalstam Latvijam
ka vispieejamais finansējums, ko Latvija var tērēt un izmantot šeit, ir jāizmanto māju siltināšanu un renovāciju. Mana personīga pārliecība, ka ir daudz jautājumu, kas saistīt ar vīdu, ar vīdas aizsardzību, kas ir būtiski svarīgi, bet šajās apstākļos ņemot vērā, kas notiek ar situāciju ar mājokliem Latvijā, un ņemot vērā arī šī zaļa kursa specifiku. Tas prasa ko, lai mēs samazinātu, piemēram, kaitējumu vīdē, lai būtu augstākā energoefektivitāte un tā tālāk. Nu tad lūdzu, nu tad savēdīsim karti mājas, un šis ir jautājums ne tikai par, par Rīgu vai par lielam pilsētam, pārsvara par Rīgu, tāpēc, ka nenusiltināts mājas vairākums ir, protams, Rīga, tāpēc, ka liela pilsēta un agrāk tas finansējums nebija tik liela mēra pieejams, bet tas arī tagad, es esmu bijis pagājušajā nedēļā pierobežā, tu redzi, endas apdzīvotas vietas, kur ir tas nelielas daudzdzīvokļu mājas, 2-3 stāvi, kur centrāls apkures nav kopš 90. Gadiem. Nu, tad piedodiet man lūdzu, šeit ir jāizmanto šī nauda nevis veloceliņam ar visu cieņu, bet veloceliņus mēs varēsim būvēt bišķi vēlāk vai par citu naudu, bet ja tev nav māja savēst kārtība, nu, nu ko tu braukas apkārt ar velosipēdu? Un tas ir viens. Un otrais to, ka mēs redzam zemnieku protestus, kad mēs redzam prasības no zemniekiem, jā, attiecība pret to, kas tagad tiek uzliks lauku zemniecībai, ir jābūt tomēr piezemē tikai pieejai. Vīde ir svarīga, bez vīdes mēs nevarēsim izdzīvot, bet šai vīde mēs arī, nu, piedodat man lūdzu par cinisku, mēs arī gribat, lai cilvēki arī nu, pastāvētu, kas varētu samaksāt par saviem visam vajadzībām un kaut kādā veidā izdzīvot. Par samaksāšanu, par budžetu, par finansējumu un arī lauksaimniecības budžetu Mārtiņam ir sagatavot pāris jautājumu, kas, manuprāt, arī jūsu amplokā budžeta komitejas loceklīm ļoti piedienīgi būtu. Jā, sākumā jau minējāt, ka darbojaties budžeta komitejā un nav noslēpums, ka Eiropā lauksaimnieki satrauk, ka nākamajā plānošanas periodā daudzgada budžetu varētu arī samazināt, nu, respektīvi arī lauksaimnieki varētu saņemt mazāku atbalstu. Un, protams, Latvijas lauksaimniekiem ir arī satraukums par to, ka mums nu, 20 gadus pēc iestāšanās Eiropas Savienībā joprojām ir zemākie tiešmaksājumi un nekas īsti nav arī darīts lietas labā. Jūsu redzējums par nākamo budžetu, tas būs mazāks, tas paliks tāds pats, lielāks? Nu, ir jārunā atklāt valodu. Es domāju, ka mums ir sekojušas iespējamas opcijas. Viena, ka šī visa sistēma, visa atbalsta lauksaimniekiem radikāli tiks reformēts. Un tas ir neizbeigami, jo ir gaidama Eiropas Savienības paplašināšana. Un ir gaidama no vienas puses Rietumbalkāni, kas ir noteikti krietni mazāks izaicinājums ņemot vērā izmeras, un ir jautājums par Ukrainu. Ar milzīgu lauksaimniecības sektoru. 41 miljonus hektāru biedriem. Tas ir, cik Latvijas sanāk? 20 Latvijas. No, Latvijas jā. Pat ar visam mīnam, ar visu izpostītu zemi, milzīgs apjoms, milzīgs. Un tas nozīmē, ka viena opcija, ka šī sistēma maksimāli tiek reformēta, un visi saņems godīgi, vienādi, bez diskriminācijas, bet mazāk. Tāpēc, ka ar vienādiem nosacījumiem uzņemt Eiropas Savienību Ukrainu nebūs iespējams. Vai nu vajadzēs saglabāt diskrimināciju, un šeit būs diskriminācija pret jauniem locekļiem, kas iestāsies Eiropas Savienību, tad viņi saņems mazāk nekā pārējie. Mēs varbūt uz to brīdi izlīdzināsimies. Tagad, nu, pēc prognozēm uz 27. Gadam, mūsu zemnieki saņemšot līdz 90%. Nu, 80, 78 šobrīd. Es dzirdu prognozu 90, lai dod Dievs, lai uz 27. Vismaz šis sanāktu. Bet es baidos, ka diskriminācijas atcelšana, ņemot vērā Ukrainas iestāšanas perspektīvu, var novest pie tā, ka bez diskriminācijas mēs saņemsim mazāk nekā šī 80-90% ar diskrimināciju. Tas ir galvenais risks. Un šeit mūsu uzdevums Austrumeiropas visam dalībvalstam, tāpēc, ka tas nav tik un vienīgais Latvija, un ja to aizstāvies tikai Latvijas zemnieks, tas nestarāds tev ir jāiet pie lietuviešiem, pie poļiem, pie visiem pārējiem, un tāda veida kopu ir jācinās. Nu, mums ir jācinās par to, lai tā nauda, kas būs pieejama lauksaimniekiem kopumā, ir tomēr tā līmenī, kas palīdzēs izdzīvot. Tāpēc, ka būs milzīgas pārmaiņas. Un Ukrainas uzņemšana, nu, viena sākā, tas būs pēc 5 gadiem, tam es neticu. Un tīri būtu nu, daudz aspektu viedokļu skatoties. Nu, pie tam mēs pat nezinām, vai karš beigsies pēc 2-3 gadiem. Bet pēc 10 gadiem tas jau būs pavisam aktuāls jautājums. Un tas skars zemniekus, tas skars kopumā
sabiedrības, tāpēc, ka būs milzīgs arī piepildums no cilvēkiem no Ukrainas, kas strādās citas Eiropas dalībvalsts, kas varbūt nav sliktākais, tāpēc, ka mums visur ir deficīts, ja mēs runājam par darbu rokam. Viegli nebūs. Un šeit mums atkal atgriežoties pie mūsu sarunas sākuma, jo aktīvāk jūs nāksiet pie visiem deputātiem un stāstīsiet, šeit ir bīstami, šeit lūdzu. Un tas ir tas gadījums, kad jāpievērš uzmanība. Tas būtu arī liels lūgums pie jums. Bet vēl viens jautājums, runājot arī ar Rietumvalstu lauksaimniekiem kopā, ir par budžeta palielināšanu Eiropas Savienības līmenī, jo skaidrs ir daudz jaunas prioritātes un tostarp drošība un skaidrs, ka ar esošo budžeta atvēlējumu nepietiks visam saglabāt lauksaimniecības budžetu, uzņemt Ukrainu, citas jaunās Eiropas Savienības potenciālās dalībvalsts un tad nosakt vēl jaunās prioritātes. Viens perspektīvs virziens varētu būt budžeta palielināšana, bet zinām, tur ir neto saņēmēji, neto maksātāji. Kā jūs skatāties uz šādu potenciālu iespēju, ka budžets tiek palielināts? Ar Eiropas Savienību, Eiropas integrāciju un ar budžetu ir zināma mērā kā ar velospēdu. Ja tu apstāsies, tad tu nokritīsi. Līdz ar to mana pārliecība, un es uzskatu, ka tas ir pareizi, un tas arī ir mūsu politiskās grupas, socialistu un demokrātu pārliecība, ka budžetam ir jābūt lielākam. Jo tas budžets, kas ir no viens puses absolūti izteiksmi ir milzīgs, viņš procentuāli ir knapi par 1% punktam, kas ir, protams, kas nav nopietni, ņemot vērā visus izaicinājumus. Skaidrs, ka tas būs nenormāli smagi palielināt budžetu, tāpēc ka budžets var palielināt šajās apstākļos galvenais avots ir iemaksas no dalībvalstiem un neviena dalībvalsts, protams, nebūs priecīga to palielināt, bet šeit mēs redzam, tas ir tā, ja tu to nedarīsi, tad tu ne tikai teoretiski, bet arī praktiski, pēc kādu laiku samaksas ir vairāk, tāpēc ka Eiropas Savienība kļūs vajag, ņemot vērā visus izaicinājumus un par to arī būs maksa. Ir otrais avots, kas ir, protams, bez lieka optimismu, to ir jāskatās, tie ir jaunie nodokļu ieņemumi, kas ir saistīti ar lielām korporācijām, ar vidas aizsardzību, ar to pašu litkompānijām un tā tālāk pēc saraksta, bet tur nu, daudz nesanāks un tas ir ilgtermiņa tikai. Bet ja mēs nepalielināsim budžetu, to attiecīgi, tad Eiropas Savienība nevarēs iet tālāk, ka mums ir izaicinājumi. Nu, tā vienkārši pēc saraksta mums ir viss, kas saistīts ar lauksaimniecību, mums ir militārai izaicinājumi, vai mēs būsim spējīgi savu ražošanu kaut kāda veida attīstīt, nevis pirkt tik un vienīgas visu no citam valstīm, ņemot vērā, ka tas ir saistīts tomēr ar drošību. Nu, pašiem ir jābūt spējīgiem. Bez lielaka budžeta mēs būs slikti. Bet atgriežoties pie tēmas par tiešmaksājumiem, labākajā gadījumā 2027. Gadā Baltijas valsts lauksaimnieks saņems 80% no vidējiem Eiropas Savienības maksājumiem. Tas neskatās uz to, ka mēs 20 gadus jau esam Eiropas Savienībā, mūs joprojām sauc par jauno dalību valsti, jā, bet mēs jau esam sasnieguši pilngadību. Vēlreiz pretzējošs jautājums. Kā mainīt šo te diskrimināciju? Mēs nepaspēsim, mēs vienkārši šo diskrimināciju mainīt nepaspēsim, jo mums priekšā sāk stāties Rietumu Balkāni un Ukraina, un vai nu šī diskriminācija tiks atcelta, bet visi saņems mazāk. Mēs visi mēs saņemsim 100%, bet tie 100% būs mazāk nekā esošie 80%. Vai kaut kāda veida izdosies to diskrimināciju saglabāt, lai Ukrainu varētu tālāk diskriminēt šajā ziņā, un tas varētu būt mums mazliet izdevīgāk. Vai tas būs godīgāk, tas ir cits jautājums, tāpēc, ka mēs tajā gadījumā būsim tā kā tie vecie un Ukraina būs tie, kā tie jaunie. Bet tādas ir perspektīvas un plus vēl ir kā ir jāņem vērā, ka zināmā mērā tavas iespējas to ietekmēt ir ierobežotas, jo ir dalībvalsts, kas visu nomaksā, un ir dalībvalsts, kas ir saņēmēja, un tev ir instrumentu, tas apjoms nav neierobežots. Bet Eiropā visi tik daudz runā par to, ka nedrīkst diskrimināciju attīstīt un viņu vajag mazināt. Protams. Nedrīkst būt diskriminācija starp sievieti un vīrieti, etniskā diskriminācija, bet attiecībā uz tiešmaksājumiem tas tā kā normāli. Ja? Tur, tā, nu, protams, tas ir par naudu. Tā ir reāla politika. Tad, runājam atkal godīgā valoda. Ja tie, kas maksa, viņi dažreiz pasaka, nu ir tāda diskriminācija un ir citādāk diskriminācija. Bet šī ir slikta, šeit ir pārējais periods. Nedaudz. Bet vēlreiz atgriežoties pie tā paša Ukrainas stāsta, nu tad tas, par ko arī Latvijas un Baltijas valsts lauksaimnieki noteikti satraucās, ir arī šīs te Ukrainas iespējamā iestāšanās Eiropas Savienībā. Nu, Ukraina liels lauksaimniecības produkcijas ražotājs, jā, tīpaši graudu sektorā, attiecībā uz citiem sektoriem viņi pat vairāk ievet nekā paši spēj saražot. Eiropā vispār runā, kāds varētu ietekmēt arī Eiropas un Baltijas valstu lauksaimniekus un mūsu iespēju vispār izdzīvot.
tas būs pamatīgs sitiens, vai ne? No vienas puses, protams, kas notiks ar lauksaimniecību, kad beigsies karš. Kad Ukraina būs spējīga iestāties Eiropas Savienībā un kad tiks izpildīt visi nosacījumi. Un tie nosacījumi ir saistīti ne tik un vienīgas ar to, kas notiek Ukraina, bet visdrīzāk lielākā mērā ar to, kas apkārt Ukrainai. Es domāju, ka par to, kas būs ar lauksaimniecību, nu atkal godīgi, visi saprot, ka būs slikti, bet detaļas neviens patreiz vēl pat nav gatavs iedziļināties. Tāpēc, ka patreiz visi domā, kā piedodama lūdzu pietiekošu ladinu skaitu nogādāt Ukraina. Kas būs ar zemniekiem pēc 15 gadiem, kad Ukraina iespējams jau iestāsies, būsim realisti, nav detalizēta plāna. Bet vēl pēdējo attīstošo jautājumu pie šīs diskusijas par budžetu. Ja notiek tas scenārijs realizējas, kur ir būtiska KLP un arī budžeta reforma, un tad visiem ir, nezinu, vienalga cik eiro 50, 60, 70, bet visiem vienādi. Es gan nezinu, kā ar to samierināsies Vācijas vai Holandas zemnieks, jā, bet pieņemsim, ka samierinās. Vai pastāv arī, kā jūs vērtējat ar savu pieredzi parlamentā, vai jūs uzskatāt, ka būtu realistiski arī šādā gadījumā mazināt tās prasības, kas jāievēro ražojot pārtiku, jo šobrīd faktiski ir tā, ka vēsturiski šis atbalsts ir bijis, lai veicinātu ražošanu, un tad, kad mums bija, kā tur bija piena upes un ķīseļa krasti, jā, Eiropā un sviesta kalni, tad lēnām tika palielināts ražošanas prasības, vides, klimata un šīs prasības, un tiešie maksājumi vai atbalsts kalpoja, lai kompensētu šo papildu sadārdzinājumu pret trešo valsts ražojumiem. Līdz ar to, atstājot spēkā prasības, kas ir krietni augstākas nekā globālajiem konkurentiem, bet samazinot šo te atbalstu, un tur veidojas tāda šķēre, kas mūs padara krietni nekonkurētspējīgākus Eiropā. Ne Eiropā, bet globāli. Vai jūs redzat, ka Eiropas parlaments kopā ar komisiju gan un arī padomēm būtu gatavi šajā brīdī arī uz tādu pavērsienu, ja realizēja scenārijus, kur budžetā lauksaimniekiem tiek apgriezt finansējums. Es domāju, ka pirmkārtam Eiropa ir jādoma par to, ka ir jābūt krietni lielākam protekcionizmam, ja mēs runājam par trešām valstīm. Kā mēs tagad redzam visi tie mēģinājumi atvieglot tirdzniecību ar Dienvidu Ameriku. Nu, tas ir tieši tas, par ko jūs runājat. Mēs no saviem zemniekiem prasam nu, kaut kādu absolūtu kosmosu. Un vienlaicīgi atļausim tagad Dienvidu Amerikā ieviest lauksaimniecības produkts nu, droši vien ar citiem nosacījumiem. Mazliet citādāk viņam tas izskatās. Līdz ar to protekcionizmam ir jābūt izteikti lielākam, tas ir viens. Un jā, tas ir absolūti būtu loģiski, ja jūs dodat mazāk naudas, tad jums arī morāla tiesības ir pavisam citādas. Ļoti interesants jautājums. Mums parasti ar vidas organizāciju pārstāvjiem ir diskusija. Viņi saka, vajag Latvijā saglabāt dabīgo zālājus, bioloģiskā daudzveidību, putniņi, bitītes un vispārējais, bet tāpat laikā mēs sakam, tad vajag arī lopus tur ganīšanai attiecīgi, vai ne? Nu, es tur arī vajag. Lopi ir ademisijas un lopu nogalināšanā priekš gaļas iegūst, tas nav labi, bet tāpat laikā mēs ievedam šo saldēto gaļu no Dienvidu Amerikas un Rīgas restorānos smaidīgi patērējam un sakam, ka viss ir kārtībā un mēs mīlam dabu. Kaut vai Dienvidu Amerikā varbūt mūžamiežus izcirt, lai to pļauj arī kaut. Dedzina attiecīgi, tur jā, audzēšanas metodes, labturība. Labi, ja nav varbūt darbs vēl ir izmantos kaut kur pa vidu, ja? Nu, līdz ar to jā, bet mēs saprotam arī no jums, ka, jo tā ir vēl viena problēma. Varbūt netika izteikt Latvijā, bet mēs redzam īru lauksaimnieku tur putās cīnās par to pašu Merkuzur tirdzniecības līgumu. Pret, pareizāk sakot, jā, nevis par. Bet atkal šo jautājumu uzdevām arī Valdim Dombrovskim, un tur bija tāda būtiska replika, ka bet vai jūs saprotat, ka Eiropa ir pārtikas eksportētājs neto? Nu, respektīvi, mēs saražojam sev un lielākais spēlētājs globālajā tirgu esot izvēršot vietējo protekcionismu. Mēs nevaram būt pasargāti no tā, ka trešās valsts izvērsīs savu tirgus aizsardzību. Kā jūs to skatāties? Vai tas ir būtisks risks? Vai? Kā jebkuram protekcionismam ir dabiskas robežas, kam ir tev nepasaka prēti. Līdz ar to mums tas robežas vajadzēs noteikt, lai no vienas puses mēs varētu palīdzēt tālāk vaciešiem un frančiem eksportēt. Arī būsim realisti, bet Latvija, ņemot vērā arī pirkspēju pie mums mājas, mēs esam pirmē riska zonā, ka mūsu sabiedrība būs gatava patērēt vairāk un vairāk produkcijas, kas ir atvests nezinu no kurienes, tikai un vienīgas tāpēc, ka ir zemākas cenas. Tas ir jāņem vērā. Bet tad jautājums, jums kā, nu, teiksim, Latvijas vēlētāju pārstāvjiem Eiropas Savienībā,
Nu, izskaidrs, ka Eiropas Savienībā ir ļoti stingri ražošanas standarti attiecībā uz lopkopību, uz augkopību, augaisniecības lietošanu, minerālmēs, vispārējais, teiksim tā. Daudzās citās trešajās valstīs, jā, mums kolēģi brauc un bildē visādi šausmu lietas, un tanīpat laikā mēs no šīm valstīm ievedam pārtiku. Preci, par tās ir tās, un, par ko mēs runājam. Briselē, nu tas tā kā mēs saviem tur uzliekam važas, Nu, atļaujam ievest kaut ko no trešajām valstīm. Cilvēku šajā gadījumā, uz kurā ir arī attiecināms daļai, tikai daļai es gribu pasvietrot teicinās, ko doma Brīselē, es uzskatu, ka tas nav pareizi. Es uzskatu, ka ja mēs ļaujam no trešajām valstīm attiecīgi vest pie mums partiku, nu, tad jākompensē tas, ka viņi ražo tā, kā viņiem sanāca. Vai no ar tarifiem, vai no kaut kā citādāk. Un ko jūs politiskā grupa ir darījuši jautājumu labā, lai risinātu, lai aizstāvētu vietējos uzņēmējus ražotājus? Mūsu politiskā grupa no vienas puses atbalsta savus zemniekus, no otras puses mūs jau, protams, vienmēr uztais arī par visam brīvībam. Es mūsu grupa pieturos pie tā flanga. Mūsu grupa ir pusotra reizi lielāka nekā Latvijas Republikas Saima. Skaitliskais sastāvs, ja. Saima ir 100 cilvēki un mūsu politiskā frakcija ir 150 apmēram. Es, nu, piederu pie tā piezemētāka flanga attiecībā par šiem jautājumiem. Bet nedaudz arī par to grupas disciplīnu, kas šā tad ir vai nav iekšā grupā dažādos balsojumos par dabas atjaunošanas likumu. Jūs bijāt viens no deputātiem, kurš plenārsēdē šo likumu atbalstīja, bet es uzreiz paskaidroju, kas no lauksaimnieku puses mums ir šķita jocīgi un par ko mēs brīdinājām iepriekš, ka ir jābalso par diviem, respektīvi lauksaimniekiem būtu jāievieš divas lietas starp vēl varbūt 100 lietām, kuras mums šķitas galīgi nesaprotams, piemēram, dabiskā, hidroloģiskā režīma atjaunošana zemēs, nu, kūdras augsnēs vai citās augsnēs, un dabiskā, ekoloģiskā stāvokļa atjaunošana. Lauksaimnieki pat varbūt nebūtu pret, ja mēs zinātu, ko tas nozīmē. Jo... Valter, bet tad varbūt uz kaut kungam arī pavaicām, vai viņš zin, ko tas nozīmē? Protams, ka nezinu. Bet jūs to balsojāt par? Kolēģi, Eiropas parlamentam katrs strādā viena vai divas komitejas no entam. Un princips ir sekojušais. Mani kolēģi, socialisti un demokrāti, kas neko nesaprot no budžeta, viņi uztiesās tam, ko pasaka kolēģi no budžeta komitejas, kāda ir mūsu grupas pozīcija. Kolēģi, kas nodarbojas ar lauksaimnieci, viņi pasaka visiem pārējiem, nu, kā mēs balsosim par šo konkrētu failu. Ja tā brīdi kolēģi no Latvijas, kas saskaras ar šo konkrētu nozari, nav paceluši sarkanu karodziņu, nu sēries nē, vat lūdzu tur jūs varētu, ja ir iespējams neievērot disciplīnu. Tad sanāca kaut kas īsts rezultāts. Ja nav signāla no mājām, nu tad kā jūs esat nosaukuši tos varus, es viņus nekad nezinu, es esmu cilvēks, kas nodarbojas ar budžetu. Signāls no mūsu puses bija. Bija kā vislabāk tad nodot, man ir jautājums. Šopenīsimies vēlreiz ar telefonu numuriem un tas ir vienīgais normālais variants. Tāpēc ka e-pass, protams, ir vienmēr forši, bet labāk turpināsim, ja ir nepieciešams sazvanīties. Burvīgi, tad šo problēmu esam noņēmuši no galda. Saruna arī tuvojas izskaņai pirms lauksaimnieku jautājumiem, Mārtiņ, varbūt tev vēl kāds individuāls jautājums ir no savas puses. Vai jums ir tāda arī komanda nokomplektēta, ar kuru jūs arī ejat uz Briseli, attiecīgi ir kāda laba padomnieka ekonomikas jautājumos, reģionu attīstības jautājumos, varbūt ir arī kāds eksperts arī lauksaimniecības nozarē, vai cilvēks vismaz, kurš arī saprot uzņēmēju darbību, ne tikai varbūt Rīgā, bet arī reģionos. No, es no vienas puses tā kā, nu, izmantoju savu personisku pieredzi no iepriekšējiem amatiem un no darbiem. No otras puses, jā, man tā komanda, kas ir Brisele, tie ir cilvēki, kas strādē endus gadus jau parlamentu. Piemēram, viens no palīgiem nostrādāja 10 gadus vācijas delegācijām. Un viņi, protams, specializējas budžeta jautājumus. Tas ir tas, kur es darbojas, un tas ir, nu, atkal, Eiropas parlaments 90% no darba ir rezolūcijas un balsošana par lietam, kam ir vairāk tā kā publiska nozīme. Budžets tas ir tie jautājumi, kas tiešām ir saistīti ar to, kas notiek mājas. Bet pirms Saeimas vēlēšanām mēs ar Saskaņu arī bijām parakstījuši sadarbības memorandu. Jā. Es pieļauju, ka viņš arī attiecināms arī uz Eiropas parlamenta vēlēšanām. Šo varam nu, viņš, teiksim, tā, viņš ir attiecināms uz mani, ka uz Saskaņas pārstāvi un tā tālāk. Un, protams, viņš ir man gan saistošs, gan svarīgs viennozīmīgi. Tātad, ja jūsu partijas vadība ir parakstījuši šo memorandu, mēs varam uzskatīt spēkā to, ka mums ir tāda vienošanās, kā saka, par ideju uzskatu apmaiņu lauksaimniecības jautājumos. Mums ir memorands, mums ir attiecīgi ieraksts ar to, ka mēs vienkārši sazvanāmies, kad ir nepieciešams un kad ir lietas, kuras es nesaprotu un varbūt arī iespējams nesapratīšu. Tāpēc, ka nevar apjekt visu vienlaicīgi, bet jūs man paskaidrosiet, tad arī... Brīniškīgi. Tad pat ja
jautājumos, kas lauksaimniekiem ir svarīgi, jūsu, kā saka, politiskās grupas pārstāvji teiks, ka jābalso par, bet mēs teiksim, ka jābalso pret. Mēs šajā gadā mums izvēlēšos jūsu pozīciju. Burvīgi. Brīškiņi. Pēdējais jautājums, tas ir iesūtīts no lauksaimniekiem, patiesībā tie jautājumi bija vairāki, bet kādu jūs redzat lauku telpu, un šis ir ļoti tāds peldošais jautājums tiešām 2030. Gadā, jo daudz tiek runāts mazās, lielās, bioloģiskās, nebioloģiskās, savkopības, lopkopības saimniecības. Ko jūs kā Nils Uškovs vēlētos redzēt laukos 2030. Gadā? Labs jautājums. Es gribētu laukus redzēt lauksamniekus. Es negribētu redzēt tur tik un vienīgais viesnāmas, zviedrus un nesapratams īpašniekus, kam pieder simtiem hektāriem un vairs nekas nav. Es gribētu, lai tur mūsie cilvēki turpināt darīt, ko viņi ir visu mūžu darījuši. Labi. Vairāki jautājumi vēl ir iesūtīti, bet tos mēs faktiski iztirzājām sarunas laikā. Tāpēc teiksim, paldies Uškov kungam paldies un pateicībā par to, ka atnācāt arī no mūsu biedra Ievas Siera. Viens Siera rituls, jo kukuļus mēs nevaram dot. Kukuļus ne, bet rituls nav kukuļus. Paldies.